1945. gada 8. maijā šobrīd ar zālīti apaugušais ceļš, kas ved gar ezers muitas nāmu, tobrīd bija vienīgais, pa kuru nokļūt Lietuvas teritorijā. Dienu iepriekš Vācijas pilsētā Reimsā 2.41. pēc vidus Eiropas laika trešais reiks bija parakstījis kapitulāciju sabiedroto priekšā. Dažādu valstu teritorijā karojošām pusēm nu bija jāvienojas par karadarbības izbeigšanas kārtību. Latvijas teritorijā vācu karaspēks bija atkāpies uz Kurzemi un ultimāts ar prasību nolikt ieročus tika nosūtīts armijas grupai Kurzeme. Bet kur tikties karojošo pušu pārstāvjiem? Sarkanās armijas pārstāvji atradās Lietuvā, Mažeikos, Vācu pie Kuldīgas Pelču buižā. Nebedīs jau sarkanās armijas pārstāvi nelaidīs uz savu to štābu Mažeikos, jo vācieši var izdomāt un nepadoties. Apmēram šeit ezerē bija šis pusceļš, šeit satikās un tika vēst šīs sarunas, kur ieskar gūstekņi, kur tiks pārtikas rezerves liktas, kur ņems degvielu, kur katra vienība dosies. Visa šī loģistika tika pārunāta. Dokumentu parakstīja 1945. gada 8. maijā 22:05. Šis laiks un vieta tiek uzskatīti par otrās pasaules karadarbības beigām Latvijas teritorijā. Jāteic gan, ka kapitulācija te bija citāda nekā citās valstīs, var pat teikt unikāla. Kurzemēs pēdējās aktīvās kaujas notika 1945. gada 5. aprīlī. Šis siltais aprīļa mēnesis un pēkšņi maijs, kurā vienā dienā uzziedēja gan ceriņu, gan ievas, ko visi atcerās atmiņās kā tādu unikālu gadījumu. Starp karavīriem kaujas laukā uz īsu brīdi varēja veidoties tādas cilvēciska empātija vienam pret otru, jo karš nu pat beidiet. Lai vairāk uzzinātu par otrā pasaules karadarbības beigām Kurzemē, ezers muitas namā izveidot arī mūsdienīga ekspozīcija, kurā iepazīt gan karojošās puses, gan viņu gaitas karā. Pētnieks Valdis Kuzmins uzsver, ka Latvijai tā nebija uzvara. Bija tikai beigusies karadarbība, jo kara izraisītās sekas, nacionālo partizānu cīņas, deportācijas, filtrācijas nometnes, okupācija turpinājās līdz pat 1991. Gadam, kad Latvija beidzot atguva savu neatkarību. Un vēl joprojām Latvija, īpaši Kurzeme, ir viens no retajiem Rietuma Eiropas reģioniem, kur otrā pasaules kara liecības nav tikai vēsture, bet ikdienas realitāte. Mežos joprojām ir tūkstošiem pienācīgi neabedītu karavīru un dzīvībai bīstamas munīcijas atrašana ir pavisam ierasta lieta. Ieva Benefelda, Lāns Peršavics, Skrundas televīzija.